Kuldīgas kultūras centrā valda liela rosība. Te pulcējušies gados pieredzējušākie kuldīdznieki un pilsētas viesi. Šī tikšanās reize veltīta atpūtai un labai laika pavadīšanai, lai vienkopus pulcētu seniorus un ļautu viņiem dzīvi baudīt ar pozitīvām emocijām un jaunām zināšanām. Kuldīgas aktīvās atpūtas centrs jau trešo reizi rīko senioru veselības dienu. Šoreiz ir vairāk uzsvars likts uz šo tēmu. Labsajūtu, mazāk ir ārstu kabineti, vairāk ir kustēšanās un vingrošanas, ir meditācija, ir āra nodarbība, nojošana ar vingrošanu kopā. Tāpat arī ir mums ieradušies ciemos ir Rīgas aktīvo senioru apvienība RASA, kas piedāvā ļoti dažādas aktivitātes. Tā ir līnīdeja paraugs stunda, kurā var arī izmēģināt un iejusties. Ir vecmāmiņa kontaktbirža. Jāteic, ka senioru veselības dienā aktivitātes pielāgotas dažādām gaumēm, gan kungu, gan dāmu raksturiem, vēlmēm un vajadzībām. Piemēram, aroma studijā ik viens varēja izgatavot savu smaržu maisiņu. Šeit var izgatavot maisiņus, tādus aromātiskos līnu kokvilnu maisiņus. Tos var likt skapī, starp drēbēm, starp papaviem, toaletēm, mašīnā, kungi ļoti grib. Tas ir tāds individuāls process radošs, kad ir jāsameklē katram savu smaržu. Vienam patīk, otram nepatīk. Jā, tā kā lavanda citam patīk, citam nē. Es katru gadu nāku. Nu, interesanti kaut ko jaunu uzzinu un savu veselību pārbaudu. Šoreiz tā neizdevās. Šoreiz tikai manikīrs izdevās. Satiekam daudz pazīstams, kas nav sen redzēts. Visi ļoti skaisti. Šitāds varbūt biežāk, ka taisīt gadā vismaz divreiz. Kurš vēlējās pasēdēt un pabaudīt atmosfēru, tas veiksmīgi atrada iespēju šo procesu apvienot ar dalību galda un prāta spēļu pieturā. Šodien mēs piedāvājam spēlēt galda spēles. Alijāsus var izvēlēties uzspēlēt, tad dambreti. Un tad šis elegantais kungs mums šodien iedeva parādīt šādu līdzvērtīgu spēli kā dambretei. Kas arī ļoti interesanti ir. Kungs man šodien apspēlēja. Viņš bija azartiskāks nekā es, bet tagad es minēšu. Kaitai. Tāds spēlētas nav interesanti ļoti. Agrāk bija citādāks spēles, tagad šīs ir kaut kāds jaunmodīgāks. Interesanti te ir. Ļoti aizraujoši. Var pārbaudīt veselību. Viss ļoti zalīgi. Es nekad neesmu bijusi un izlasīju avīzē, ka ir kosmetologs, masāžas. Es izgāju roku masāžu ļoti patīkam. Nu, domāju, jāatbrauc vienkāršais zinkārības, paskatīties, kas te notiek. Ļoti daudz cilvēku sēž mājā vien paši, ja? Un es skatos, viens otrs tāds ir iznācis tautā. Un tas jau ļoti labi, kaut ko labi pensionāriem. Kaut gan es esam diezgan aktīvi pensionāri, ja? Bet nu, ir jau tādi, kam tikai kaut kur iziet šitādos pasākumos ir vienīgais. Arī senioru vecumā ir svarīgi domāt par veselīgu un sabalansētu uzturu. Lai to atgādinātu, senioru veselības dienā ik viens varēja uzzināt, kā pagatavot veselīgus saldumus. Mēs rādam, kā pagatavot veselīgus našķus, jo našķus nevienmēr tas ir kaut kas neveselīgs, tas var būt arī veselīgi, bez cukura, ar tādām vērtīgām sastāvdaļām. Mums ir divi veidi bumbiņas, balta un brūna. Pirmā baltā ir tā kā latviskais Rafaello, mēs tā viņu nosaucam, jo pamatā tas sastāv no kokosrieksta skaidiņām. Un iekšā mums ir dzērvenīte. Un otra brūnā bumbiņa ir trifelīte, kuru gatavo no pupiņām un žāvētiem augļiem, riekstiem un kakao. Pieliek nedaudz sviestu klāt, kas visu to satur kopā. Šī tāds es neesmu taisījusi. Es to kaut neaizmirstu, kā bija tas sastāvs šim. Šitam tā man faktiski ļoti, ļoti patīk. Tāpēc, ka kaut kāds veselīgs našķus man pašai tādi veselīgi vispār garšo. Uz senioru veselības dienu Kuldīgā ieradās arī Rīgas aktīvo senioru alianse RASA biedri. Viņi gan dalījās pieredzē ar sev zināmajām aktivitātēm, gan izbaudīja kuldīdznieku piedāvātās. Rīgas iet uz Rīgas. Vau! Jūs esat norakts. Tikam uzaicināt, un mēs pietu cilvēku sastāvā atbraucam te, un tagad uzvedam, mēs cenšamies pieklājīgi uzvesties. Mēs zolīt spēlējam. Nu, mēs nesen tikai sākam. Es varu parādīt rezultātus. Rezultāts pagaidām man saucamais pots, pārējiem pa minus divi, bet tā ir tikai trešā spēle. Viens, divi, trīs sānis, atpakaļ sānis. Tas jau ir sens teiciens, kustība ir dzīvība. Tas ir viens. Otrs, kāpēc sēdēt mājās
un domāt, vai cik šodien slikts laiks, vai cik mums slikt valdība, vajadzētu kaut ko. Bet ko mēs paši darām? Sēdam un čīkstam. Labāk nāk pulciņā, dejot, pieskaist mūzikas labā sabiedrībā, atpūsties un priekš sevis, priekš sirds, priekš galvas, priekš kājām, muskuļiem visam pārējām. Rīgas aktīvo senioru alianse RASE veicina senioru vecumā no 50 gadiem socializācijas procesu un sociālo integrāciju, palielina senioru lomu sabiedriskajā sektorā, politikā un uzņēmējdarbībā. Kuldīgas senioru veselības dienā aicināja piedalīties lekcijā vecmāmiņu kontaktbirža. Nopietni jāmācās, lai tiktu ģimenē un strādātu. Jāzina pedagoģija, psiholoģija, ātrā palīdzība, tiesību zinātnes un praksi bērnu dārzā, lai arī vecmāmiņi saprastu, ka jāstrādā ar bērniem tieši par dažādiem vecuma grupām. Nevar tā, ka 6-gadīgam bērnam māca to pašu, ko 2-gadīgam vai 3-gadīgam bērnam. Šīs un vēl daudzas citas interesantas pieturs izbaudīja pasākuma apmeklētāji, un jāpiebilst, ka interese šādām senioru aktivitātēm ir liela. Pasākumu organizēja Viduskurzemes turismu apvienība sadarbībā ar Kuldīgas novada domi, Kuldīgas aktīvās atpūtas centru, Kuldīgas kultūras centru, Kuldīgas tehnoloģiju un turismu tehnikumu. Pasākumi tiek organizēti projekta vietējās sabiedrības veselības veicināšanai un slimības profilaksei Kuldīgas novadā ietvaros. Paiba Podniecieva, Benefeldīvo, Peršvicas, Grundas televīzija.